Bet daudz latviešu bērni dzīvojot ārzemēs latviski runā nelabprāt, taču svētki kopā ar ģimeni latviskā vidē rada pozitīvu attieksmi pret valodu un kultūru. Tādēļ trīs dienu ilgajā Jāņu festivālā Lielbritānijas Daugavas Vanagu fonda īpašumā Straumēni vienmēr īpaša uzmanība tiek pievērsta bērniem. Par to mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pašā Straumēnu pļavas malā, prom no lielās svinēšanas un kņadas, atrodas Līgotava. Vieta, kur baudīt latviešu dziesmas un dejas, doties rotaļās zīmēt, veidot un iepazīties ar latviešu tradīcijām. Īpaši padomāts par bērniem, piedāvājot viņiem saprotamas izklaides latviskā stilā. Mēs nevaram izmērīt latvietību, kurš cik daudz nozīmēs latvietis, vai tev ir jābūt tas tajā sirdī. Ja? Un mēs šeit skatāmies, ko katrs var izdarīt pēc sava tajā līmeņa, vai tas ir viņa valodas līmenis vai zināšana līmenis, un mēs pie tā vienkārši piespēdām, un mēs to apušķojam un ievācam kaut ko vairāk. Un ja bērnam nebūs tik stipra latviešu valoda, viņš būs iemācījies caur rotu, kaut vai ķermeņdaļas, kaut vai gada laikus. Tā ir viņa daļa, kā viņš pieder pie Latvijas. Taču bez rotaļām mazos līgotājus gaida vēl citas aizraujošas nodarbes, un gribētāju ir tik daudz, ka nākas stāvēt rindā. Tik ļoti ievilkās, kad mazais zīmētājs piekus un aizmīgi. bet zīmēs, jā, vēl jau visticamāk kādas minūtes 20-30 būs jāpastāv, un tad jau būs pagulējusi. Un... No maliņas. Mēs mēģinam taisīt mākslu, kopējo bildi. Te runāt nav laika, te jāņem rokās pindzeli un jāzīmē. Vienkārši jāzīmē. Turpat blakus var veidot zīpes no pļavas zālēm, apgleznot akmeņus un pērļot, sagaidīt savu kārtu latviskam henas zīmējumam vai sejas apgleznošanai. Lai uzturētu tradīcijas, lai būtu zināšanas par latviešu kultūru, tad šādi veidi pasākumi ļoti svarīgi ir. Pēc Līgotavas slēgšanas bērni drīkst turpināt svinēt kopā ar vecākiem līdz pat vēlai naktī. Ko tu gribēji redzēt? Vailis viņu tā saknāva! Bērmu divu stūru, vai ne? Ilze Kalve, Latvijas televīzijā no Straumēniem, Lielbritānijā.